runāju angliski, un tad, kad man lika pat nu, noteikt kādu galvārdu, lai es pasakos par koncertu, kur bija 8000 auditoriju un tādas zvaigznes kā Kirkorovs un Ruslana, tur tie, kas Eirovizijā. Man bija vienīgais teikums, lai Dievs jūs bagātīgi, kā es teicu, blagaslavīt vas Bog. Tas bija viss, ko es varēju pateikt. Un bija iestājās tāda maza klusuma pauze, un tad viss tad nāca klāt un teica, tu pieliki tā kā punktu visam šim vakaram. Un vairāk jau arī neko nevajag. Vajag Dievu. Amen. Ja viņš ir alfa un omega. Sākums un gals. Teikums, sākums un beigas. Amen. A mums nav beiga. Lūdzīt. A mēs slavēsim to kungu. Saprot? Vēl un vēl. Un es vēl par cik tās konfekts iet apkārt. Tur vēl vairāk skals sataisiet vaļā viņas. Vienkārši es gribēju kūku, bet šodien dienā nebija tāds svaigs kūks. Un tad es sapratu, ka nav ko ķepaties ar kūkām, kad konfekts ir vienkāršāk un lai visiem tiek. Mums jūras akmentiņiem būs pēc 2 gadiem 20 gadu jubilējumu. Pie manis arī bija ieradies priekšsādātājs, apsveikta man dzimšanas dienā pagājušas sestdien un svētdien taisni viņš bija, kad man vēl bija visi radi. Un es, viņš teica, kā tu gribi slavēt, kā tu gribi svinēt 20, nu, to jūras akmentiņu jubilēju. Un es teicu, priekšsādātāji, man viens nozīmīgs koncerts būs, un tad pārēja tā pa skolām, bet es gribu akmentiņu jubilēju svinēt baznīcā. Viņš ieplēt acis un teica, kā? Un kur tad pārējie? Es saku, kādi pārējie? Nu, kur tad pilsētas ļaudis? Es saku, kas viņiem liek ciet uz koncertu? Es saku, tur vēl vairāk vietas nekā kultūras centrā un jūras vārtos. Es negribu, tur pat daudz vietas. Pēc kādu laiku viņš tā noklusēja, tā palausties, viņš teica, vispār doma nav slikta. Es teicu, ne jau tikai doma, es vienkārši gribu to koncertu pat, nu, kā slavu Dievam teikt, par 20 gadiem man visādi ir gājis, un tikai Dieva žēlstība mūs saturējus 20 gadus jūras akmentiņas, un es gribu pateikties Dievam par vecākiem, par bērniem, par jums. Tad viņš uzreiz teica, man nevajag slavas vārdu teikt. Es teicu, kāpēc, bet jūs jau esat mūsu pilsētas galva, un par to visu. Viņš teica, nekad laikam neviens nav svinējis 20 gadu, nu vispār kādu kolektīvu jubileju baznīcā. Es teicu, kas gribēs, tas atnāks. Amen. Amen, varbūt kādam tā būs pirmā reize, vai ne? Dievs saka, ka viņa vārdu vajag sludināt laikā, nelaikā un visām metodiem, kāds tik vispār būtu iespējams. Un tu nezini, kas notiek, ka cilvēks jānāk. Teiksim, mums par te bija tā locija, mēs te taisījām pilsētas svētkos tā kā tādu kafēnīču šeit ārā. Es domāju, kāpēc Dievs to liek darīt ritīgi? Nu, es jūtu, es sapratu, ka Dievs to liek. Bija vēl tie vārds pamanījums. Zini, kas bija? Ienāk latviešu cilvēki iekšā. Tie krievi un ārzemnieki mierīgi nāk iekšā. Tie neko. Viņi ir jau krustu, viņam tas nekas nav. Bet, kad latvieši ienāk iekšā, krusts jau tā. Un tad ienāk, un vēl 10 baušļi. Un, ka vajag uz tolet, un tie baušļi bija jālas. Nu, kā viņš stāv un skatās. Tā bija tā, ka, zin, ko es sapratu, ka mūsu vispār viss tā padarīšana lielokoties vajadzīga dēļ tā, lai kāds ienāktu un atcerētos baušļus. A mēs paši to sienu pat neievērojam vairāk, vai ne? Nākam iekšu un paiem garām, ja? Bet tur bija kādam kā stop signāls. Varbūt dzīvē kāds, nu varbūt dzīvē, tu nezini, kas ar cilvēkiem notiek, vai ne, kādreiz. Tāpēc es arī, ka tu būsi tajā baznīcā, ka tu svinēsi to svētku, ka jūs dziedāsiet un viss. Tu nezini, kas tur notiek, vai ne? Mēs nezinām nekad. Mums nav jāizpatīt cilvēkiem, mums jāizpatīt Dievam. Un tad Dievs uzzinās tos cilvēkus, lai vai kā, bet varbūt kaut kas viņiem aizķersies. Tāpat tie Ziemassvētu koncerti, ja? Nu, man ir ļoti grūts darbs 3 mēnešu laikā jāsagatavo Ziemassvētu programmu baznīcā. Un vecākiem, un es varu pateikties, kad man ir tāda iespēja, cik labi, kad ir vecāki nāk skatīties savus bērnus, jā. Jā, bet tajā pašā laikā viņi aiziet, nu, neviens nav teicis, mēs negribam iet uz to baznīcu, un es skatos ar katru gadu arvien vairāk un vairāk, tie ir vairāk, nav viens gandrīz, kur sēdēt, un jau septembrī, man tagad augustā jau zvanīja un teica, vai jums šogad būs tas Ziemassvētu koncerts baznīcā. Jā, tā kā mums nav jāizpatīk cilvēkiem, un mums ir jāizpatīk.
Es tikai degu, traucos un degu. Bet man nav žēl, varbūt kādreiz tas bērns, vai tas jaunības, varbūt viņa vecāks saprotīs to, kad ir dodi. Tad jau ir kāds tev kāds dodas. Bet man ir tā mācība, ka jums jāuzmanā ar Dievu, tā ir viņa grība. Tāpat es, nu es lūkties, vai tā ir viņa grība, vai skoncēt būt baznīcā, bet man vēl pateica, svētais garstais nāca vienreiz no šī dievkalpojuma, es neatceros no kāds. Kādu dievkalpojumu, toreiz viņš bija man uzreiz tā garā, es redzēju savu 20 gadu jubilēju akmentiņiem baznīcā, un es redzu pēdējo dziesmu, ko šodien nevaru dziedāt. Par to mēs visi kopā dziedāsim. Kā lai varu pateikties par visu, ko man teikt? Jā, un es redzu tā pēdējo. Jā, šeit šajā vietā runā, ka jūs tad dziedāt. Ne? Jā. Varbār tagad man uz kristīgo pasākumu mums ir spādi atnākšas vēstu, ka mums ir jāuzraksta bērniem jaunradas dziesmu. Ar pielūksim Dievam. Man tagad slomā kādu vietu kādu dzējas grāmatību, ko es varu kādā lasīt. Un varbūt šovakar es sāku rakstīt. Nu kādā bērnam, Dāvidam, Samuelam, ieraksīsim varbūt ir visu. Tagad es tevi ir Dievam, kamēr Dievs runās šodien? Lūdzu, dar šodien. Es tik aizsūtu īziņu savam znotam uz Dāvidu.